Labdien! Šodien mēs aplūkosim funkciju, kas daļēji ļauj automatizēt tādus darbus, ko parasti mēs varam uzticēt tikai un vienīgi cilvēkam. Konkrēti šajā gadījumā es runāju par funkciju if. Funkciju if sauc par zarošanās operatoru vai zarošanās funkciju vai loģisko funkciju. Katrā gadījumā šī funkcija mums ļauj analizēt informāciju pēc kaut kādiem nospraustiem kritērijiem. Lai šo funkciju pārbaudītu, atvērsim iepriekš izmantoto sarakstu. Tātad es atveru datni saraksts. Manā priekšā ir otrā lapa, bet es pārslēgšos uz pirmo lapu un veikšu sekojošus aprēķinus. Pirmām kārtām šeit ir dzimums, un konkrēti ir divi dzimumi minēti, vai nu vīriešu, vai attiecīgi arī sieviešu dzimums. Es vēlētos noskaidrot, cik šajā sarakstā ir sieviešu un cik šajā sarakstā ir vīriešu. Tādēļ man ir jāsaskaita šis saraksts pēc konkrēta kritērija. Šajā brīdī es izmantošu nevis funkciju if, bet sākšu ar count if, jo tieši šādu problēmu mēs parasti varam risināt ar count if palīdzību, un šajā brīdī mēs jau labāk sapratīsim, kā šī funkcija if darbojas. Es C66 šūnā vēlos ierakstīt nosaukumu vīrieši, savukārt C67 sievietes. Un blakus šūnās es vēlētos uzzināt, cik ir šajā sarakstā sievietes un cik attiecīgi vīrieši. Sākšu ar vīriešiem un, kā jau iepriekš minēju, funkcija, kas man šajā gadījumā palīdzēs, ir count if. Count if funkciju var atrast sadaļā all tūmā count funkcijai, kur ir rakstīts count if. Pēc būtības count if saskaita tās šūnas, kurās ir kaut kāds atbilstošais kritērijs. Tātad saskaita nevis to, kas ir šūnās ierakstīts iekšā, bet gan pašas šūnas darbojas līdzīgi kā count. Konkrēti sadaļā range man ir jāievada apgabals, kuram es vēlos veikt šo te skaitīšanas darbu. Līdz ar to es apvelku apgabalu C2, C60. Savukārt kritērijas manā gadījumā, ja es vēlos uzzināt vīriešus, ir pēdiņās ierakstīts V burts, jo katram vīriešu kāds pārstāvim tika ierakstīts V burtiņš. Šajā brīdī es jau redzu, ka funkcija demonstrē rezultātu 32, noklikšķinot OK, es redzu, ka šeit kopumā sarakstā ir 32 vīriešu kāds pārstāv. Ja kāds sarakstā no šiem te burtiem V tiktu mainīts uz S, vai arī vispār izdzēst, tad attiecīgi arī mainītos, protams, kopējais skaits. Līdzīgi es rīkošos ar sieviešu skaitu, noskaidrošu, cik kopumā ir sieviešu. Izsaukšu vēlreiz šo funkciju count if. Apgabalā apvelku to apgabalu, kuru es vēlos pārbaudīt. Kritērijos pēdiņās ierakstu nospraustu kritēriju. Šajā gadījumā tas ir burts S. OK. Un iegūst rezultātu 27. Tad šajā sarakstā ir 32 vīriešu kārtas pārstāvi, savukārt 27 sieviešu kārtas pārstāvis. Lūk, šādā veidā ir iespēja izmantot funkciju count if un arī noskaidrot kādus nepieciešamos rezultātus konkrētajā uzdevumā. Tālāk es vēlos pāriet tieši pie loģiskā jeb zarošanās operatora if un ar tā palīdzību noskaidrot, kuri no skolniekiem ir slikti apmeklējuši nodarbības un konkrēti šajā gadījumā nav rakstījuši divus vai vairāk kontroldarbus. Tādēļ es izmantošu šo te funkciju if.
Pirms tam N1 šūnā es vēlētos ierakstīt šīs te kolonnas nosaukumu, un tas būs kavētāji. Lai izmantotu if funkciju, es izsaukšu ar fx palīdzību šo funkciju no saraksta if. Ok. Loģiskā funkcija if sastāv no trim mainīgajiem. Pirmais ir apgalvojums, otrajā ir atbilde, ja apgalvojums ir paties, trešajā daļā ir darbība, ja apgalvojums nav paties. Piemēram, es apgalvoju, ka 1 ir lielāks par 2. Kā jūs labi zinat, 1 nav lielāks par 2. Līdz ar to atbilde, kas tiks demonstrēta uz ekrāna, būs false. Tādēļ pēdiņās es ierakstīšu nepatiesi. Savukārt pie true value ierakstīšu patiesi. Ja es vēlos tekstuālu informāciju, tad to es rakstu šajā gadījumā pēdiņās. Lūk, apgalvojums 1 lielāks par 2, ja tā ir taisnība, tad patiesi, ja tā nav taisnība, tad nepatiesi. Šajā gadījumā uz ekrāna tiktu izvadīts rezultāts nepatiesi, jo 1 nav lielāks par 2. Piemēram, ierakstīšu 3. Vai 3 ir lielāks par 2? Jā, 3 ir lielāks par 2, tādā gadījumā nostrādās zars true. Tādēļ šo sauc par zarošanās operatoru, jo ir divi zari – patiesības zars un nepatiesības vai maldu zars. Un attiecīgi tiek veikt kaut kāda pārbaude. Var izvadīt tekstuālu informāciju, bet ir iespēja izvadīt arī jebkādu citu informāciju, tai skaitā arī veikt kādus aprēķinus. Mūsu gadījumā kāds būs kritērijs? Mūsu gadījumā kritērijs ir sekojošs. Šis kritērijs nav derīgs. Es vēlos noskaidrot, vai blakus šūnā šī vērtība ir lielāka vai vienāda ar 2. Ja cilvēks ir kavējis, ja konkrētais skolēns ir kavējis vismaz 2 kontrolu darbus, tādā gadījumā viņš ir kavētājs. Tātad, ja ir šis apgalvojums paties, ja blakus ir lielāks vai vienāds ar 2 skaitlis, tādā gadījumā es vēlos, lai parādās paziņojums, kavētājs. Ja nav, tātad, ja ir cita situācija, tas nozīmē, ka blakus esošais skaitlis ir mazāks. Ja blakus esošais skaitlis ir mazāks par 2, tādā gadījumā es neko nevēlos izvadīt uz ekrāna, jeb citiem vārdiem sakot, es vienkārši attēlošu tukšumu. Ok. Lūk, šajā gadījumā tiek attēlots tukšums, bet ja es šo funkciju kopēšu mazliet zemāk uz leju, tad tiem audzēkņiem, kuriem blakus stabiņā šis M10 konkrētajā gadījumā ir lielāks vai vienāds ar 2, tiek demonstrēts uzraksts kavētājs. Vēlreiz izsaukšu šo funkciju un vēlos pateikt sekojošo. Par šo loģisko testu. Mēs varam veikt sekojošas pārbaudes. Mēs varam pārbaudīt, vai ir lielāks, vai ir mazāks, vai ir vienāds, attiecīgi, vai ir lielāks vienāds, mazāks vienāds, vai arī pārbaudīt, vai ir nevienāds, tātad nav. Plus ir jāsaprot arī tas, ka ar if palīdzību mēs nevaram analizēt veselu apgabalu, mēs analizējam atsevišķu šūnu vai atsevišķu rezultātu. Mēs varam tikai no vienīgi salīdzināt vienu rezultātu šajā gadījumā. Tad attiecīgi vienu rezultātu mēs pārbaudam un iegūstam vainu šis rezultāts atbilst kaut kādam kritērijam, konkrēt šim apgalvojumam, vai arī neatbilst. Nu, un attiecīgi ir šie te divi iespējamie atbilžu varianti.
Tomēr funkcija ir ļoti laba, jo ar tās palīdzību mēs tik tiešām varam aizvietot cilvēka pārbaudi, jo alternatīvais variants būtu iet cauri šim sarakstam, un katrs cilvēks pats pierakst šeit blakus, kavētājs šis cilvēks ir vai nav. Protams, ja šis nula, piemēram, ja es viņu izmainītu uz 3, tad blakus parādītos arī šis te uzraksts kavētājs. Jeb, ja šeit 2 vietā būtu ierakstīts 1, tad blakus vairs šis kavētājs neparādītos. Līdz ar to ir skaidrs, ka šī te if funkcija ir ļoti noderīgi, ja mums ir nepieciešams apstrādāt kādus datus un konkrēti darboties ar viņiem tādā veidā, ka demonstrēt kaut kādas darbības vai paziņojumus atkarībā no tā, kas tiek konkrētajā situācijā analizēts. Pārslēgšos uz šī divi lapu, un šī divi lapā arī veikšu, izmantojot if funkciju, kādu pārbaudi, un konkrēti šajā gadījumā es vēlētos veikt pārbaudi sekojošu. Es gribētu ieviest sekojošu sistēmu, jeb nodrošināt to, lai nebūtu tik daudz kavētāju, pieņemot, ka šeit bilances sadaļā ir redzams, cik stundas katrs no šiem darbiniekiem ir kavējis, un tā kā situācija ir krasi slikta un ir neapmierinoša šajā gadījumā, es vēlētos ieviest soda naudu. Un soda nauda tiktu rēķināta sekojoši. Ja cilvēks ir kavējis vairāk kā 5 stundas mēnesī, tādā gadījumā viņam tiek ieviesta soda nauda. Tad, ja cilvēks ir kavējis vairāk kā 5 stundas, viņam tiktu ieviesta soda nauda. Mēģināsim šo uzdevumu risināt pakāpeniski, un papildus ieviešot vēl dažus parametrus. Pirmām kārtām mēģināsim iztaisīt tādu šo te formulu, lai tiktu paziņots, vai šim cilvēkam ir soda nauda, vai arī šim cilvēkam nav nepieciešama nekāda soda nauda. Izsaukšu atkal fx un veidošu šo te funkciju, izmantošu most recently used un no saraksta izmantošu if. Loģiskā pārbauda šajā gadījumā ir sekojoša. Man ir jāpārbauda, vai blakus esošā vērtība ir lielāka par mīnus 5, jeb šajā gadījumā, tā kā tas ir negatīvs skaitlis, tad man ir jāpārbauda, vai blakus esošā vērtība ir mazāka vai vienāda ar mīnus 5. Kas šajā brīdī ir ļoti būtiski atkal attiecībā uz if jāsaprot. Bieži vien, ja kontroldarbs tiek rakstīts un tiek izmantot if funkcija, un jebkuros kontroldarbos bieži vien, ja varianti ir līdzīgi vai pat vienādi, blakus esošie cilvēki mēdz viens no otra norakstīt. Šajā gadījumā ar if funkciju ir tāda īpatnība, ka norakstot daļēji šo atbildi vai formulu, jūs varat pilnīgi nepareizs datus izrēķināt un iegūt rezultātu. Jo if funkcija ir loģiskā funkcija, un dažādi cilvēki mēdz viņu dažādi izmantot. Piemērs varētu būt sekojošs. Ja es uzdotu jautājumu, vai šī šūna ir baltā krāsā, tad divi iespējami atbilžu varianti. Jā, nē. Nu, šajā gadījumā šūna ir baltā krāsā, tad atbilde būtu jā. Un otrs variants, es varētu uzdot, vai šī šūna ir melnā krāsā. Un atkal divi atbilžu varianti. Jā, nē. Jautājumi ir dažādi, atbildes varbūt pat ir vienādas, bet abi divi jautājumi patiesībā atbild korekti. Tad tas šajā gadījumā ir jāsaprot, ka
Pat ja jūs risināt vienu un to pašu uzdevumu, dažādi cilvēki to varētu risināt dažādi. Es, piemēram, šajā gadījumā pārbaudu, vai blakus esošais skaitlis nav mazāks par mīnus 5. Tikpat labi var pieļaut savādāk šo te pārbaudi un pārbaudīt ar kādu lielāku vērtību. Tāpēc ir būtiski saprast, ka katrs no šiem cilvēkiem, kas risina šo uzdevumu, var risināt pilnīgi savādāk un savā starpā pat var strīdēties par pareizāko risinājumu. Bet katrā gadījumā abi divi iespējams varianti būs pat pareizi. Tādēļ es šajā gadījumā izmantošu šādu risinājumu, un konkrēti pārbaudīšu, vai blakus esošā vērtība nav mazāk par mīnus 5. Un atcerēšos no matemātikas viedokļa, ka negatīvi skaitļi ir savādāk kā pozitīvi, un arī viņu salīdzināšana ir pretēja. Ja šis blakus esošais skaitlis ir mazāks par mīnus 5, tādā gadījumā ir šim cilvēkam jāmaksā soda nauda. Tādēļ es ierakstīšu true zarā sots. Savukārt false zarā ierakstīšu nav sots. Pagaidām es šo uzdevumu risināšu šādi. Ok. Pārbaudu, vai ir sots vai nav sots konkrētajiem cilvēkiem. Lūk, izrādās, ka pirmajam nav sots, savukārt otrajam, trešajam, attiecīgi Eduardam un Mārtiņam, ir sots būtu jāmaksā sots, savukārt Nikolai nebūtu jāmaksā šis te sots. Vēlreiz ieklikšķināšu K2 šūnā un vēlreiz izsaukšu šo te formulu. Tagad formulu, šo funkciju, es vēlos pārveidot sekojoši. Nevis vienkārši tiks maksāts sots par katru nokavēto stundu, bet gan es piespriedīšu 5 latu sodu par katru nokavēto stundu. Tātad, ja cilvēks ir nokavējis mēnesī vairāk kā 5 stundas, tas tiek pārbaudīts ar loģiskā operātora palīdzību. Ja ir vairāk kā 5 stundas nokavēts, tādā gadījumā ir jāmaksā sots. Un sots šajā gadījumā būs 5 lati. Tādēļ es reizināšu 5 ar blakus esošo vērtību. Ok. Šis cilvēks nav nokavējis, tādēļ viņam nav sots jāmaksā, savukārt divi nākamie ir nokavējuši, un tādēļ viņiem ir jāmaksā sots. Tā kā blakus esošais skaitlis ir negatīvs, tad arī šī summa tiek demonstrēta ar mīnus zīmi. Manuprāt, tas būtu jāmaina, tādēļ es vēlreiz izsaukšu fx un mainīšu šo te reizinājumu ar 5 uz reizinājumu ar mīnus 5. Un tad es iegūšu jau pozitīvu rezultātu, jeb citiem vārdiem sakot, šeit tiks demonstrēts 50 lati un attiecīgi 80 lati. Tālāk vēlos vēl papildināt šo uzdevumu sekojoši. Šis kritērijs mani vairs neinteresē, nav sots, un es vēlētos to izdzēst, bet vienlaicīgi es vēlos šo funkciju vēl sarežģīt un sarežģīt sekojoši. Tiem cilvēkiem, kuriem nostrādātais laiks ir vairāk par 10 stundām, es vēlētos apmaksāt sporta nodarbības. Jo es uzskatu, ka viņi pārāk daudz strādājuši un viņi ir jāsūt uz sporta nodarbībām. Tādēļ man šeit gribētos vēlreiz veikt pārbaudi, un šī te pārbauda būtu tāda, ka ja cilvēks ir strādājis 10 vai vairāk stundas, pārstrādājis 10 vai vairāk stundas, tādā gadījumā viņam būtu jāapmeklē sporta nodarbības. Kā jūs labi saprotat, šeit ir tikai un vienīgi viena pārbaude. Tā kā ir tikai viena pārbaude, tad varētu domāt, ka man vairs nav nekāda risinājuma, lai šeit veikt šādu uzdevumu. Un tomēr ir iespēja vienā funkcijā, piemēram šajā if funkcijā, ievietot vēlreiz if funkciju. Pievērsiet uzmanību augšējai joslai, formulu joslai, kurā jau šī te formula ir attēlota. J2
mazāks vienāds ar mīnus 5, tā ir šī te pirmā daļa, un ja tā ir taisnība, tad mīnus 5 tiek pareizināts ar J2. Trešā daļa pagaidām ir tukša. Šajā trešajā daļā es ievietošu vēlreiz funkciju if un veikšu vēl vienu pārbaudi. Lai to izdarītu, es šeit maliņā uzklikšķinu uz šī te if, vai arī no saraksta izvēlos, atrodu if vai arī more functions un atrodu if. Un tanī brīdī ir parādījušies trīs tukši lauki, bet vienlaicīgi augšējā formulas joslā mēs redzam, ka if funkcija ir saglabājusies, pirmā daļa un otrā daļa ir saglabājusies, savukārt trešajā daļā ir ticis ierakstīts if un ir parādījušās iekavas. Un es veikšu jaunu pārbaudi, un mana jaunā pārbauda būs sekojoša. Es pārbaudīšu, vai blakus esošais skaitlis gadījumā nav lielāks vai vienāds ar 10. Ja blakus esošais skaitlis, tātad bilance, ir lielāks vai vienāds ar 10, tādā gadījumā šim cilvēkam mums ir jāapmaksā sporta nodarbības. Tādēļ es izvadīšu uz ekrāna paziņojumu sports. Savukārt visos citos gadījumos es nedarīšu neko, ja vēlos varu ierakstīt divreiz pēdiņas, ja citiem vārdiem sakot, atstāt tukšumu un šajā gadījumā tiks izvadīts tukšums. Kopumā šajā brīdī formula ir kļuvusi daudz garāka, jo mēs esam vienā if funkcijā ielikuši vēlreiz if funkciju. Un šajā brīdī kopēšu uz leju šo esošo funkciju. Un rezultāts ir šāds. Ja cilvēks ir kavējis vairāk kā 5 stundas mēnesī, viņam jāmaksā 5 latu sots par katru nokavēto stundu. Tā kā Eduards ir kavējis vairāk kā 5 stundas, viņam ir jāmaksā 5 latu sots par katru nenostrādāto stundu. Tātad 5 reiz 10, attiecīgi 50. Savukārt, tam cilvēkam, kurš ir strādājis vairāk kā 10 stundas vai tieši 10 stundas, mēs apmaksāsim sporta nodarbības. Un, piemēram, Nikola ir strādājis 21, tātad vairāk kā 10 stundas mēnesī pārstrādājis darbu, mēs izvedam šeit paziņojumu sports. Šādā veidā uz leju es varu sakopēt šos te datus un iegūt jau konkrētos rezultātus, kādi ir šajā gadījumā. Vēl vēlos beigās saskaitīt, cik soda naudas man būtu jāiekasē. Tādēļ es blakus J61 šūnā ierakstīšu soda nauda. Savukārt K61 šūnā es veikšu skaitīšanu pa visu izvēlēto diapazonu. Tātad sākot no K2 apvalku apgabalu līdz K60 šūnai un noklikšķinu Enter. Lūk, izrādās soda naudās, es iegūtu 5685 latus, ieslēgšu valūtas noformējumu, lai tiktu noformēta valūta ar latiem, turklāt 1000 zīmes atdalīsies. Vēl es vēlētos noskaidrot, cik daudz cilvēkiem man ir jāapmaksā sporta nodarbības. Tādēļ ierakstīšu sports. J62 šūnā un blakus saskaitīšu, cik šūnās ir bijis uzraksts sports. Lai to izdarītu, man ir jāizsauc no funkcijas saraksta funkcija count if. Range sadaļā jāapvelk jau iepriekš izmantotais apgabals no K2 līdz K60. Savukārt kritērijas gluži vienkārši ir tekstuāla informācija sports. Tātad pēdiņās es ierakstu sports. Ok. Izrādās, man ir trijiem darbiniekiem jāapmaksā sporta aktivitātes, savukārt 5500 es iegūšu soda naudās. Lūk, šādā veidā, izmantojot funkciju if, funkciju
if, count if, un saskaitīšana es iegūstu jau konkrētus rezultātus par šo, piemēram, uzņēmumu, un jau varu noskaidrot, kāda ir situācija. Turklāt, kā jau iepriekš es esmu minējis, ja kāds no šiem cilvēkiem labosies, piemēram, 4. Nedēļā Richards Jansons atnāktu 50 stundas, tādā gadījumā viņam soda naudas nebūtu jāmaksā, attiecīgi uzreiz tiktu pārreikināti visi esošie dati, un es iegūtu konkrēto soda naudu skaitu. Jeb, piemēram, ja konkrētajā mēnesī nebūtu vairs 168 stundas jāstrādā, bet, piemēram, 140 stundas, tādā gadījumā pēc enter nospiešanas es iegūstu pilnīgi citus datus, izrādās vairs ir tikai 1600 latu soda naudas, savukārt 38 cilvēkiem man būtu jāizmaksā šīs te sporta aktivitātes. Lūk, šādā veidā mēs plaši izmantojot visas šīs funkcijas, varam iegūt dažādus rezultātus un arī ātri analizēt tos datus, kādi ir mūsu rīcībā. Veikšu atkal saglabāšanu.